Sākoties Krievijas militārajai ofensīvai pret Ukrainu, Sabiedrības integrācijas fonds kā vienu no galvenajām prioritātēm izvirzīja atbalsta sniegšanu civiliedzīvotājiem no Ukrainas. Daudz ir darīts, gan izveidots informatīvais zvanu centrs, gan rastas iespējas pārtikas un pamata materiāla atbalsta paku pieejamībai, tāpat iespēja apgūt bez maksas latviešu valodu, taču karš vēl nav galā. Ko un kā joprojām palīdzam un varam palīdzēt Ukrainas iedzīvotājiem un kādi vērojumi par mūsu pašu Latvijas sabiedrības saliedētību, kad kara darbības laiks Ukrainā pārsniedzis gadu. Studijā sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktore Zaiga Pūce. Labrīt. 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 Ja mēs par paveikto palīdzību Ukrainas iedzīvotājiem runājam kopumā par to, kas ir piedāvāts līdzinājā gada laikā, no to kopējo bildi ar grafikas palīdzību arī nedaudz iezīmējam. Jā, paldies par jautājumu. Izdarīts ir, nu, es teiktu, daudz. Tas, ko mēs varējām, to mēs izdarījām. Mēs esam gan nodrošinājuši latviešu valodas apmācības, gan palīdzējuši cilvēkiem, kuriem varbūt ir vajadzīga papildu palīdzība bez sociālā dienesta, nodrošinājuši mentoru klātbūtni, kas palīdz norentēties, vieta. Ir nepieciešams bankas konta atvēršana vai dzīvokļa atrašana vai kā citādāk. Tad šeit mentori ir tie, kas cilvēkiem palīdz to izdarīt. Tāpatās arī higiēna un pārtikas pakas ir nodrošināts, jo, protams, tas nav noslēpums, kad cilvēks pārceļas uz dzīvi jaunā valstī. Viss ir jāsāk no nulles, un tiešām tas, ko var paņemt līdzi, ir ļoti, ļoti maz. Un viena būtiska lieta, kas ir arī darīts, ir, protams, sniegts atbalsts no Sabiedrības integrācijas fonda, sniegts atbalsts arī nevaldības organizācijām un medijiem, kas, protams, ir tīpaši Latgales reģionā, bija ļoti būtiski, lai varētu sagatavot kvalitatīvu informāciju un izplatīt sabiedrībai. Un tas lielais atbalsts, ko nevaldības organizācijas ir izdarījuši, protams, ir neatsverams. Un mums ir ļoti liels prieks, ka mēs esam varējuši arī palīdzēt gan brīvprātīgo apmācībā un nodrošināšanā, gan ziedojumu vākšanā, kas, protams, ja mēs runājam arī par to, ka karš nav beidzies un to, ko būtu jādara turpmāk. Arī informatīvais tālrunis joprojām ir ļoti aktuāls. Mēs pagājušā gada laikā esam saņēmuši 66 tūkstošu zvanu, kas ir, nu, tā, ja pirmajā mēnesī tie bija 12 tūkstoši, tad, protams, pēc tam mazliet šis skaits skritās, un tomēr joprojām katru dienu zvana vairāki cilvēki, lai noskaidrotu nepieciešamo informāciju. Tā kā tas, kas ir izdarīts, ir daudz, bet, protams, tieši tāpēc, ka karš nav beidzies, ir jādara gan tas, ko mēs līdz šim esam darījuši, gan, protams, jāskatās arī nākotnē, kā vēl mēs varam atbalstīt tos cilvēkus. Un arī, varbūt, izmantojot situāciju, gribu arī aicināt sabiedrību turpināt ziedot. Mēs redzam, ka ziedojuma apjoms ir audzis, salīdzinājumā ar to, kā bija pagājušā gada martā, kad tikko karš bija sācies un cilvēki arī bija uz tāda viļņa, kur gribēja palīdzēt, tad uz to brīdi bija aptuveni 41% ziedojas Latvijas sabiedrības. Šobrīd uz decembri jau mēs pēdējos datus ievācām, tie jau ir 56% Latvijas sabiedrības, kas ir atbalstījuši un ziedojuši. Jebkādā veidā, jebkādā apjomā. Ja? Gan ar naudu, gan ar drēbēm, gan ar dažādiem citiem pakalpojumiem, kas cilvēkiem ir nepieciešami, bet protams, tas aicinājums ir arī sabiedrībai nenogurt un turpināt to darīt. Mhm. Droši vien tā runājot par palīdzības sniegšanu, tas pirmais primāri, kas parasti nāk prātā, ir kaut kādas lietas, kaut kādas mantas vai naudas līdzekļi, bet droši vien nemazāk būtisks arī ir vienkārši tas mūsu laiks, jo arī skatoties par šiem sociālajiem mentoriem, ko jūs minējāt, droši vien ir kaut kādas elementāras situācijas, kur vienkārši vajag cilvēku, kas nezinu, aiziet līdz vai pastāsta, vai nekāda ir bijusi šo sociālo mentoru funkcija, kas ir tās situācijas, kurās viņi ir varējuši un joprojām var iesaistīties, varbūt kāds vienkārši sardzes potenciāls šajā virzienā. Jā, sociālo mentoru atbalsts tiešām ir gan atbalsts pašiem Ukrainas iedzīvotājiem, gan, protams, arī sociālajiem dienestiem, jo nav noslēpums, ka sociālo dienestu darbinieki arī ir tiešām ļoti noslogoti, un šī ir vēl papildu slodze, kas viņiem nāk klāt. Un, ja, teiksim, institūcijas sniedz vairāk tādu, administratīvu atbalstu, palīdz nokārtot dokumentus, palīdz saprast, kurā nākamajā
institūcijā vērsties, lai varētu iegūt to, kas ir nepieciešams, tad sociālie mentori. Un es teiktu, ka to varētu veikt arī brīvprātīgie. Ir tie, kas palīdz cilvēkam, pirmkārt, valodas jautājumos, jo viņam nav šīta latviešu valoda vēl pietiekamā līmenī apgūta, nu, saprast, aizpildīt kaut kādas formas, vēl kaut ko. Otrs tiešām aktuāls jautājums vienmēr ir bankas konts, tāpēc, ka vienalga vai cilvēkam ir darbs, vai viņš saņem pabalstu, tas vienmēr ir saistīts ar bezskaidras naudas norēķiniem, un tas mēdz arī būt sarežģīti, ģimenes ārsta atrašana, ja, un šādi praktiski jautājumi. Tā skaitā arī dzīvesvietas atrašana, jo, protams, sākotnējā periodā pašvaldības un valsts piedāvā cilvēkiem dzīvesvietu, bet nu, jau pietiekami ilgs laiks ir pagājis, un cilvēki sāk meklēt. Tur diezgan daudz to funkciju varētu arī būt. Ir kaut kāds finansējuma daļa arī šiem sociālajiem mentoriem tieši, kas no jūsu puses, no integrācijas fonda puses tiek veltīti? Vai tas ir pilnīgi brīv? Prātīgs darbs, vienkārši precizējot. Pagājušajā gadā tas bija finansējums no Eiropas fonda projekta, ko mēs ātri varējām pielāgot, jo klasiski šādi mentori ir Latvijas iedzīvotājiem, maznodrošinātajām grupām un patvērumu meklētājiem. Ukraiņiem, kā mēs zinām, ir cits status, bet mēs varējām šo projektu pielāgot un visi faktiski tas vairāk kā 1000 cilvēki, tas ir bijis finansējums no Sabiedrības integrācijas fonda. Bet es teiktu, ka, protams, ar to nepietiek un ir dažas pašvaldības, kurās varbūt ir grūtāk ar šo mentoru izmantošanu. Un tad tiešām arī šis te NVO, brīvprātīgo atbalsts, ir ļoti, ļoti būtisks. Kādas ir tās atsauksmes no pašiem ukraiņiem? Kas, teiksim, ir tas, ko viņi visvairāk ir novērtējuši? Un kur varbūt iezīmējas jau kaut kādas tās jomas, kur kaut kādi uzlabojumi vēl joprojām ir nu, būtiski jāpilnveido? Es varu runāt par to, kas ir tas, ko Ukrainas civiliedzīvotāji visvairāk sagaida. Tad pirmā lieta ir tiešām jā, šis te dokumentu nokārtošana un palīdzība ar visu nepieciešamo. Otrs ir tas, ka darba atrašana ir ļoti būtisks aspekts. Un, protams, arī šis te, ja ir bērni ģimenē, tad viss, kas ir saistīts ar bērnu izglītību, skolu, mediķiem un tā tālāk. Tās ir tās lietas, ko mēs arī cenšamies sekt. Protams, ja mēs runājam par tiem pašiem sociālajiem dienestiem, kā jau es jau minēju, tā noslodze ir ļoti, ļoti liela. Tāpatās, es nezinu, arī rindas pie ārstiem. Nu, protams, ka arī Ukrainas civiliedzīvotāji savā ziņā saskaras ar tām pašām problēmām, ar kurām Latvijas iedzīvotāji mēdz saskarties, ka varbūt kaut kur ir garāka rinda, kaut kur ir ilgāk jāgaida. Un nu, būtiska problēma, kas ir tīpaši lielajās pilsētās, kur arī lielākā daļa, nu, teiksim, Rīgā lielākā daļa Ukrainas civiliedzīvotāji ir šis te mājokļu jautājums, jo mājokļi nav pieejami, īres cenas ir diezgan augstas, ne visi cilvēki to var atļauties. Līdz ar to, nu, tas ir jautājums, par kuru tiešām mēs arī kopā ar citām ministrijām, tā skaitā ekonomikas ministrija, kas atbild par šo jautājumu, domājam, kā to varētu risināt. Bet nu, jāsaka, ka tas ir arī tāds jautājums, ko varbūt uz sitienu nevar atrisināt tādā ziņā, kā mājokļa pieejamība. Tur ir jāmeklē radoši risinājumi. Sarunas noslēgumā tomēr arī par mūsu pašu, par Latvijas sabiedrību vēlamies veicāt. Nevienreiz vien esam runājuši, cik neviennozīmīgi tiešām var vērtēt to nu, vai gatavības mazināšanos aizstāvēt Latvijas valsti, ko arī iezīmē dažas aptaujas vai arī to kādas reakcijas. Ik pa laikam parādās attiecībā uz Krievijas agresiju Ukrainā, tas pats Z-burta ķēpājumu, tagad biķernieku memoriāls, te pavisam nesen pāris reizes izgaismojies. Daļa neapmierinātības iespējams paliek virtuvē, bet no tā, kas jums ir redzams un nojaušams, kā tad izskatās uz kāda ceļa mēs esam savā paši saliedētības jomā, nu, vai kaut vai to politisko iniciatīvu līmeni vērtējot vai praksi ikdienā? Jā, pirmā lieta, ko es teiktu, ja mēs runājam par politisko atbalstu, tad ir atsevišķs plāns, kas nosaka, kā sniegt atbalstu Ukrainas civiliedzīvotājiem. Un tur jāsaka tiešām paldies valdībai un Saimai, kas atbalsta līdzinējo sniegto palīdzību un arī atbalstās turpināšanu. Tā kā tādā ziņā es gribētu teikt, ka šī te griba nav kritusies, nu, ja tā var teikt, politiskā griba nav mazinājusies un tas tiešām joprojām ir. Ja mēs runājam par sabiedrību kopumā,
tad mēs arī redzam, nu, piemēram, pēc tiem pašiem ziedojumiem, ka faktiski jau tas atbalsts nekrītās, bet iespējams kaut kādā mērā cilvēkiem mazliet, nu, ja tā var teikt, tā aprašana ar to karu sāk iestāties, un tad varbūt tas, nu, kā es saku, baiļu sajūta, kas arī lielā mērā dzen, gan, piemēram, izvēloties atbildi, ka es esmu gatavs aizstāvēt savu valsti, ja, nu, varbūt, ka tas mazliet, nu, noplok. Bet, nu, arī sabiedrības saliedētība, lai arī tas ir tāds, kā es saku, tāds psiholoģisks fenomens, vai ne, tas tik un tā ir pētāms, un tas, ko mēs šobrīd darām, mēs strādājam diezgan nopietni pie saliedētības indeksa veidošanas, tas būtu tāds pētījums, kas ietvertu daudz dažādus aspektus. Ne tikai etnisko aspektu, bet kopumā vispār visu saliedētības jautājumus, tas skar arī sociālo aspektu. Un tā pirmā lieta, ko mēs gribam, ka tas būtu tāds pirmais pētījums Latvijā, kas tiešām ievāktu visaptverošu informāciju, lai mums ir izejas dati uz šo brīdi un vienlaikus metodika, kuru var atkārtot pēc 3, pēc 5 gadiem un jau skatīties šo te jautājumu ilgtermiņā. Un tas ir tāds nu, liels darbs, ko mēs jau pagājušā gada nogalē sākām veikt. Turpinam šobrīd un uz šī gada rudeni varētu būt jau arī tāds šis te pētījuma rezultāts, lai mēs varētu tālāk arī politikas veidotājiem piedāvāt risinājumus un varbūt vērst uzmanību uz kādiem aspektiem, kas iespējami līdz šim nav pamanīti. Kad nāks klajā vai kad tosies, tad pavisam noteikti aicināsim jūs uz sarunu runāt par šo plašāk. Paldies par šorīt veltīto laiku. Paldies. Zaiga Pūce no Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta, gan par sabiedrības saliedētības indeksu, arī par atbalstu Ukrainas civiliedzīvotājiem kara situācijā, kas, diemžēl, joprojām turpinās un ir ļoti arī nepieciešams.